Re, viss ēters ir te! Tik vēl par aktuālo valstī, bet šobrīd gan mums ir supernovas kladīte, ja, kurā mēs katru dienu pāršķiram pa lapusītē. Mūsu kladē tādu ir 17. Šķirsim visus pusfinālistus pamazām iepazīstot, kas pārstāvēs Latviju. Kāds no viņiem Eirovīzijā un kā to mums šorīt pievien? Labrīt! Starp citu, tu esi viena no tām, ko mēs salīdzinoši nesen redzējām. Redzējām, mums ir vecs gads bija, jā. Tāda dziesma gadu mīja. Jā. Taisnība. Tikāmies. Un, man liekas, tu biji viena no tām, kas līdz ar pārējiem kolēģiem apņēmās neapņemties neko. Tas ir vislabāk. Bet, tas strādā. Nu, nav tā kā drusku melots tomēr bijis attiecībā uz to tagad supernova neapņemšanos. Jā. Nu, nē. Jo tas nē. Jau bija noteikti pirms, vai ne? Tas bija pirms, jā. Es tad vēl vispār neko nezināju. Un, jā, nekas nav mainījies. Jā, bet nu tiešām tikušies esam vairāk kārt. Tas nozīmē, ka tas pagājušais un aizpagājušais gads ir tādi diezgan intensīvas izaugsmes gadi bijuši ar kat, jā, saka, ar to kat, to nogriešanu iepriekšējo muzikālo karjeru pārmainot uz kato status. Kā tie gadi, nu, kā viņi tevi ir ļaujuši iedzīvoties tajā Latvijas mūzikas okjāniņā? Nu, jāsaka, ka es kā jaunais mūziķis vispār ne par ko nevar sūdzēties. Pilnīgi ne par ko. Man viss iet lieliski. Viss, ko es esmu plānojusi, pamazām piepildās. Es esmu gan mazliet no tiem cilvēkiem, kā jau jūs minējāt, kurš neapņemas neko un baigi ne uz ko tā kā necer un nesapriecājas pirms laika. Bet viss notiek. Un es esmu ārkārtīgi priecīga par to. Jā, nu varbūt tas ir tas pareizā stratēģija, neuzlikt pārāk augstas tādas cerību līnijas, līdz kurām netiek, bet ļauties. Kādam tas strādā, jā. Man tas nestrādā, es vienkārši plūstu. Bet nu kā tad tas plūdums līdz supernovai noved? Vajadzēja apņemties tomēr kaut ko sākumā, nu to pieteikumu aizsūtīt. Nu, jā, ar to pieteikumu ir tā, ka īstenībā es viņu nosūtīju pašā pēdējā vakarā, pulkstens kādos pus-11, jo man nebija baigi viegli pieņemt šo lēmumu, bet beigās tomēr tas krita par labu dalībai supernovā. Nu, kaut kā līdz tam es esmu nonākusi. Nu, varbūt prasījās kaut kādu adrenalīnu, kaut kādu tādu piedzīvojumu sajūtu. Tu piemini, ka kaut kā tu esi līdz tam nonākusi, bet nu, baigi tālu jau atļaušos lietot žargonu vārdu. Tomēr arī nebija iepriekš no šiem formātiem. Tu esmu stāvējusi, jā. Diezgan konkrēti. Nu, varbūt tur fauniņā drosti vairāk. Bet gan supernovās, starp citu, arī Eirovīzijas kontekstā, jā? Ir gan tā, jā. Divas reizes es tur biju. Pieredze vēl tālāk ir bijusi par Latvijas atlasi. Jā, to jā. To ņemsi tā kā šo pieredzi? Kā tad? Tas ir grūti tā izstāstīt, kas tieši ir palicis atmiņā no tā visa, bet kaut kur tas ir, kaut kur šie iespaidi ir nosēdušies, un tos nu nevar nekādi izdzēst un neņemt līdzi. Bet, nu, pārslēgšanās no fona dziedātājas uz solo dziedātāju, nu, tur tomēr diezgan liels tas solis, lai arī blakus stāv varbūt, ja, tomēr tas atbildības līmenis un fokusa punkts ir krietni karstāk. Visnotaļ, jā, visnotaļ. Nu, ko, supernovā mēs tevi dzirdēsim ar dziesmu Promises, jeb solījumi, mūzika un vārdi Kaspars Ansons un Anna Zankovska. Kā teikt, kāda ir šīs dziesmas stīga? Es teiktu, ka šī dziesma ir par ļoti vienkāršu, bet ārkārtīgi sarežģītu tēmu par patikšanu pašam sev. Kādam varbūt tas ir grūtāk, kādam tas ir vieglāk. Bet, ja tu patīci pats sev, tad tev tu var doties uz priekšu un tev, principā, nav ko zaudēt. Kas vispār ir tā Eirovīzijas formāta, nu, ja tāds vispār ir, es nezinu, daudz diskusiju gan mūzikas kritiķi, gan mūziķi vidū, formāta dziesmu maģiskā sastāvdaļa, kurai receptītē noteikti jābūt klāt, lai aizķertu publiku, žūriju, skatītāju. Kā palikt atmiņā? Kā palikt atmiņā? Nu, grūti teikt, jo, manuprāt, katru gadu tas ir bijis kaut kas cits, kas aizķer. Vienu reizi tas ir dziedātājs, kurš stāv viens pats, un viņam nekas nav apkārt, un ir tikai skaistas gaismas. Un tad ir troļi un monstri. Un tad ir troļi un monstri, un tad ir kārtīgs kaut kāds roks, un tā, grūti teikt.
man liekas, tā ir tāda liela daļa veiksmes un kā tajā dienā sastājās zvaigznes, es nezinu, nu, ļoti grūti pateikt. Gaidot supernovu, kas ir tas, ko pats sev gribētu novēlēt? Palikt pašai sev, nepazaudēt sevi, un to es arī novēlu visiem pārējiem dalībniekiem. Konkurence spraiga? Bet protams. Un tieši tas ir tas foršākais, ka tieši šogad, manuprāt, ir ļoti, ļoti interesants dalībnieku saraksts. Tad mēs arī novēlam tos solījumus, dziesmā promises, pildīt. Bet atkal mēs pie apņemšanas esam nonākuši. Un solījumi taču ir apņemšanas. Kaut kā ej bet par īkam nekur. Jaungada apņemšanās. Tā ir vienkārši skaista apņemšanās. Kaut ko jau apņemties vajag. Un kaut arī pēdējā brīdī tomēr to pieteikumu super nav aizsūt. Jā! Un es esmu ļoti priecīgi. Nu ko, lai skan? Brīnišķīgi. Paldies, ka atnāc šorīt. Paldies jums. Paldies.